Re, viss ēters ir te! Un lai šo Ziemassvētku gaidīšanas laiku padarītu nedaudz gaišāku, neraugoties uz izsludināto taupības režīmu, galvaspilsētā šovakar iedegtas vairākas Ziemassvētku gaismas takas. Jā, bet lielākais gaismas objekts – milzīgs spošs pusmēnes Rīgas centrā. Plašāk Vitas Anstrates reportāžā. Kad ārā jau satumsis, Latvijas etnogrāfiskajā brīvdabas muzejā iemirdzas gaismas un skan mūzika – putnu dziesmas. Pastaigu takā ziemas gaismas dārs salgriežos, apmēram 2 kilometru garumā acis un ausis priecē 27 objekti. Brīnums, Ziemassvētki, gaismiņas, tas ir forši. Tas ir forši. Tas mums ir kaut kas nebijis. Acis lielas, tieši tā ļoti skaisti. Šis ir laiks, kad jāstiprina nacionālā identitāte, nacionālā pašapziņa. Tādēļ šis skaistais ziemas gaismdārs šogad ir šeit, mūsu muzejā un nacionālās noskaņās. Skaistums tapis sadarbībā ar privātu uzņēmumu, kas gaismas objektu apskati dāvina muzejam un sabiedrībai. Citādi pašreiz muzejs to nevarētu atļauties. Tas arī ir atkarīgs no apmeklētāju daudzuma, kādu daļu seks ieņēmumu par biļetēm. Un arī es domāju, ka šobrīd arī īsti vēl nav aprēķināts, cik izmaksās visu šo instalāciju palaišanu ilgtermiņā. 3, 2, 1! Bet pilsētas centrā šovakar iemirdzas Latvijā lielākā Ziemassvētku gaismas taka un tās galvenā dekorācija – 11 metrus augstais mēnesis. Lielo mēnesi iededza mazā Elizabete. Man bija forši. Smuks ir, jā? Jā, ļoti smuks. Es domāju, ka ir ļoti efektīvi, jo tās krāsas ir siltākas nekā smiepriekšējos gados varbūt tās. Un es domāju, ka arī gan riziniekiem, gan pilsētas viesiem būs patīkami redzēt to, kas ir. Rīgas mērs šīs takas atklāšanu sauc par svētku gaidīšanas kulmināciju. Tas ir 24 hektāri izgaismotas teritorijas ar vairāk kā 700 dažādiem izgaismotiem objektiem. Tas izmaksā katram rīzniekam 30 centus. Jā, tas ir 204 tūkstoši vērts projekts, gan dizains, gan ražošana, kas varbūt šis ļoti liela summa, bet ne tad, ja mēs to apskatāmies tiešām uz Rīgu kā lielākās pilsētas, kā galvaspilsētas mēroga. Un cilvēkiem patīk, par to var spriest pēc ļaužu bariņa, kas fotografē mēnesi un citus gaismas objektus. Palīdz tas vairāk to Ziemassvētku sajūtu uzburt, varbūt? Jā. Man ļoti patīk, tas ļoti skaisti. Vita Anstrete, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.